Jelgava ir viena no retajām Latvijas pilsētām, līdz kurai var atbraukt ar vilcienu. Tad mēs esam Jelgavas stacijā un vajadzētu atrast turisma informācijas centru. Man ir baigi sarežģītie vārtiņi, bet man pašam patīk. Tātad Latvija Travel. Un ko mēs te redzam? Oh. Reku bildi redzams, ka ir izstāde. Dzelzceļa līnija Rīga Jelgava. Šī bilde ir ļoti izteiksmīga, ja pastāmies, cilvēki tikai retumis iet pāri sliedēm. Tā. Pārsvarā viņi staigā tieši pa sliedēm, spriežot pēc sniega atstātajām pēdām. Interesanti, kāpēc? Labdien! Es skatos tur uz durienās plakāts, ka foto izstāde. Kur viņa ir tā izstāde? Reku tā uz liela stāca uz loga. Dzelzceļa līnija Rīga Jelgava foto izstāde. Tas ir šeit? Nē, esat pamanījuši nevien? Nē, ka pierod, kad dienu strādāja neman. Bet tur nav rakstīts, kur? Te muzejā varētu būt vai te kaut kur? Varbūt muzejā. Bet te nav, ja? Mums nav. Tā, nu nekas labi. Ot, ko tu zini, kur ir? Es nezinu, kur ir. Dzelzceļa līnijas Rīgā. Jā, a kur? Foto izstādē, a kur ir? Plakāti izstādē. Šitie uz stabiem? Ak, tā ir tā izstāde. Redz, ko. Ot, vajag jūs prasīt īstajiem zinātājiem. Nu, pareizi, re, kur ir? Redzi, šitā ir tā izstāde. Izrādās. Ko Jelgavā vajag apstīties? Nezinu kaut ko interesanti. Oi, dieviņas, nu kā tur pilsuma un tā pils. Tālāk. Jā, un tā tālāk, kas ir? Un tā tālāk. Tornis ir viņiem uztaisīs no Jelgavā. Jā, tas es neesmu Jelgavnieks, es nezinu. Bet tu vismaz tik daudz zini, tornis un pils ir? Nu kā es Jelgavnieks, kā es nezinu, es man kundze no Jelgavas. Oh. A šitā ir tā, kur mēs tagad esam, taču nē. Te, kur rakstīts Jelgava virsū. Jā. Mēs esam šitai mājā? Jā. Viņi tagad apmest, laikam, ne? Pirms kara tas ir. A, ko jūs jūtējat gada? Vienkārši tāpat tās? Taksist. A, taksist. E, mums vajag taksi. Kurš mūs aizvadīs uz turismu informācijas centru? Kā jums rinda? Kurš pirmais? Lūdzu, brauktu. Laišam? Aiziet? Lūdzu. Ideāli. Redz, ka taksists ceļš siltumā. Tur jau. A, ko ar Jelgavā padarīt interesanti? Kaut kas ir kaut kāds izklēdes? Ko tad cilvēki dara brīvdienās? Uz Rīgu brauc. Drošāk uz Rīgu, ja? Nu, pat jau dzirdētā, pāra mazāt. Tā, šitas tas tornis, ja? Jā. Tā mūra. Te pat arī ētiekši, ja? Jā. Ļoti labi. Paldies tev. Nu, takšu vīrs teica, ka te esi jau turismu informācijas centrs, bet... Nu, tā, ka tu nāc pa lauku un varētu to ieraudzīt. Reku tur šķērsām, tā pavisam sagriezts ir ieburtiņš. Tas, laikam, domās, ka tie no tām trepēm, kas stāv, korī dzied, tie var ieraudzīt. Vajadzētu tomēr to šiltīt. Pat 90 grādiem pagriezt. Kaut it kā vienkārši. Bet kā tas ūdens tiek tajā akmenī pa tiem caurumiem iekšā? Ne, nu padomā, tas taču nav vienkārši. Caurums ir ūdens tek, bet kā viņš tiek iekšā tajā akmenī? Un kā var izvurt tādas caurumus? Tur kaut kādu bankrutējušā rafi inženieru no tie bišķi uztrakojuši, lai šitā uztaisīt. Nu, tā kā tu pienāc pie durvīm, tu skaidri zini, ka tur ir turisma informācija, kuru tev ir šitā jāietiekšā. Tā sestdiena no 10:05 un pat svētdienā strādā no 11:05. Vilkt. Ko vilkt? Šito torni redzot, rodas secinājums, ka vislabāk turisma infocentri ir turēt kādā apskates objektā. Tur tas tiešām darbojas. Nu, līdzīgi kā Limbažos. Administrācija, tas ir interesants kaut kāds objekts, ja tam var iet garām? Tad mēs uzreiz uz trešo stāvējam. Šeit Jelgavā ir ļoti saprātīgs meitenis, kas zina savu darbu, un arī ekspozīcija, kas izvietot vairākos stāvos, ir tik mūsdienīgi iesaistoša, ka pat es te varētu diezgan labi nosist laiku. 20 jautājumi par Jelgavu. Beidzot vienu spēli priekš manas kreisajā pusē pogas. Drakulas pils. Zibeņa pa dibenu. O, nokrita. Viesas pēc zemgala. Jē! Vajag apstīties vienkārši uz tāfās, jo visi rakstīt. O, 38. Izrādās, ka to spēli vajag spēlēt, tā, ka tu esi apskatījies ekspozīciju, nevis iesākt ar spēli.
Kā tas man ienāca prātā? Atbildēt uz 20. Yeah! Jelgavas ģērboņa glābēja goda nosaukums. Krāsainais printers, ļoti labi. Yeah! Stubagas, tas viss ir kantainā, rāmī. Akmeņi stāv uz vietas. Op. Pa to logi tik garlaicīgs skats, ka pilnīgi droši viņš nav vajadzīgs ne par centimetru lielāks. Ui. Drausmīgs, vienkārši drausmīgs skats. Lai dzīvo Staļins un silikā ķieģeļi. Nu ko, uzkāpām turnī, nokāpām lejā un jau ir daži secinājumi. Nu, nav viegli pilsēt attīstīt turismu, tā otrā pasaules kara laikā, bet 90% ir bijusi iznīcināta. Taču reizēm trūkums rada arī centību. Un tagad šitāds interaktīvais turnis, nu es nezinu, kurā vēl Latvijas pilsētā ir tik daudz video ekrānu, kuros var saspēdīt podziņas un kaut ko uzzināt. Tas ir labi. Nevarētu teikt, ka Jelgavā ielas būtu cilvēku pilns, bet mēs dažus atradām. Puikas, kas vizinās ar riteni. Atradām pilsētas velo aktīvists, lai arī līja lietas, normāls cilvēks ar riteni trikus uz slapi segumu netaisīt, bet tūlē puiks bija mieru parādīt, ko māk. Runā, ka trasa esot jau 8 gadus vec, bet tajā ir daži uzlabojumi. Es tur no sākuma jau biju pieteicis, bija labie darbi laikam kaut kas tāds, un tur es nebiju līdz galam ar konkrēti, visu uztaisīju smuku un tur neaizgājas projekts. Un tad parādījās pilsētu izaugsmei un pa pilsētām LMTK atbalstīja. Un tad es pieteicu, izdevās, mums aizgāja balsošana. Uzreiz, nu, kas arī ļoti pozitīvi ir, visi ekstrēmo sporta veidi pārstāvi ļoti saliedēti. Un mēs kā ielikām uzreiz visi Rīga, Ventspils, visi aizgāja pa internetu un visi balsojums. Un arī uzvarējām ar pirmo vietu ļoti lielu balsu pārstāvi pa pārējiem. Tas liels prieks, ka, nu, jo mums tas arī bija vajadzīgs. Bijām nopelnījuši un pēdējā brīdī, jā. Nu ko, ja kāds Jelgavas puika domā, ka skateparks brūk kopā un tāpēc sēž mājās, aizbrauc un apskaties. Var palēkāt, bet mēs tagad uz jauno promenādu, tur esot baigi sakārtots. Labdien! Sveicam! Ai, jums var pabraukāties? Principā var. Bet viņi jūrai domāti viņa? Jā, es no Somijas atkaldēju. Tā viņi kaut kur pa jūru? Jā. Nu, šito? Jā. Ej nos! A, tu skaties laika prognozes, lai nav vētra? Jā, skaties, protams, savādāk jau varbūt viņš... Nu, tā cik jau laikā? Nu, tā arī būs diena, tādā non-stopā. Dīkt filozofiski mums tas brauciens ar laivu sanāk. Akurāt sakoptā upes krastamalā varam aizdomāties gan par Jelgavas cietumu, gan Jelgavas pils iemītniekiem. Tāda ir dzīve un tāda ir vēsture. Jelgava ir tik tuvu Rīgai, ka viesnīcu nemeklēsim un nav arī laika, bet ēst vajag. Vissmalkākā un dārgākā vieta ir turpat turismu turnī. Vēl iecienītu vietu pašā centrā – Hercogs. Te viss ir normāli. Izskatās, ka nāk vietējiem. Nu un vieglai opozīcijai pavisam vienkārši ēstu studentiem. Picas ceptu pa labi pirms statoju iebraucot no Rīgas. Te var ātri un lēti apēst visai lielu un labu picu. Ja Rīga nav iedomājama bez baznīcu gaiļiem, Siguldu bez turistu spieķīšiem, tad Jelgava nav iedomājama bez Rafa. A kā tas, ja nu, cilvēks atbrauc turists, nezinu, no Lietuvas, no Šiļaļas fabrikas un grib redzēt Rafa fabriku, viņš kaut kā viņam jāpiesakās, lai to redzētu? Uz turismu informācijas centru turnī, jā. Un tad viņi tālāk zvana gidiem. Vienam otram vai trešam, ja? Jā, vienam otram vai trešam, un tad gidi tālāk nāk šeit un rāda. Ej, nu tā telpa piestāv šitai drazē pilnīgi. Tad neviens nav iespriņas neko restaurēt. Šeit ir savādāk, jo atvēra šo te izstādi. Faktiski tā ir Andra Dambi kolekcija pagājušā jā. Gada maijā. Man no šitas kroplītes interesanti, šo tik nesmuks. Kroplītes tas ir ar pirti. Jā. Vēl labāk. Pagad, bet viņu rūpnieciski desmit vienādi autobusi tika uztaisīti, ja? Jā.
lai būtu pircēji. Un taisīti Rīgā Dontas ielā. Šajā kurš muļķis izdomāja taisīt pirta autobusā? Tad viņi saka, bet šajā vietā esam... Ja kādam ienāk kaut uz mirkli prātā, ka padomju laikos kaut kas bija forši, to cilvēku vēl momentu atvestu šeit un iekāptajā autobusā viņam pāries. Bet es biju, zinu, aizmirst, cik pretīgi izstījās tie autobusi. Viņi izstās vienkārši nu, derdzīgi. Tur nekā skaista nav. Labi, ka tie laiki cauri. Varētu būt, ka tie mikroautobusu dizaini ir ietekmējušies no 50. Gada Jelgavas arhitektūras. Kad mēs 80. Gadā jau iznāca, piemēram, 123. Mercedes, un tad cilvēki no kaut kādas Vācijas ieraudzīja Maskavā šito kropli. Es domāju, ka viņi vienkārši apsēdās zemē no šoka. Ne, lai kaut ko tādu uzzīmēt skolā nav jāiet, tas ir pilnīgi skaidrs. Pietiek, ka lodīšu pilcu un rūtiņu papīru. Šis arī bija olimpiskais. Quasimodo, oranžā krāsā. Viņš vagoniņus vilka, jā, vagoniņus. Ne, nu skaistuls. No, grafēts arī joprojām tāds ir. Vajadzētu rakstīt Latvijas PSR, lai būtu godīgi. Šeit ir arī Igaunijā un Lietuvā, un cik es saprotu, arī no Somijas viens otrs nāca. Tad Somas arī dakterēja šitā mašīnā? Jā. Pietiek jau piedraudēt, ka tev šitādi vedīs, tu jau uzreiz visu slimības pāriet. Kā var censties palielināt kvalitāti? Tas jādara to, ko liek, nevis jācenšās palielināt kvalitāti. Bet agrāk varēja censties arī noteikti. Knapi tos latviešu uzvārds, tas ir Berzins, Kalēja, Lazdinš. Noteikti, ka Lazdiņš jūtās ļoti labi, tad, kad viņš bija komjaunietis. Šeit pasniedz godalgas un ne tikai godalgas. Šeit bija koncerti un brauca ļoti slaveni mākslinieki. Šitas ir bailīgais. Ak, Dievs! Kas te notiek? Tādas ļerpatas! Nu, ja vajag uzņemt šausmu filmu, tad neko nevajag. Tev vajag paņemt kaut kādas pāris dzērājas aktieres bez grīmu un šitai zālē palaist tiešām. Savā laikā te bija gan televīzija, gan radio iekšā. Viņiem bija sava latviešu krieva avīze, medicīnas centrs. Viņiem bija ēdināšanas kompleks. Es saku, labākajos laikos 4500. Uz 4000 bija sava avīze, jā. Sava televīzija un savas radio? Jā. Telegrāfs arī un čūšanas darbnīca. Tu te tā stāvi, tu tam proletariātam var iestāstīt, ka jāstrādā ir bez algas no vien labāk un labāk. Savādāk aizdīst uz Sibīriju vienkārši. Visu dienu esam noskrēdījušies pa Jelgavu un prātā ienāca kaut kur lasīt joks par vidējo latvieti. Vidējais latvietis esot tā kā Renārs Kaupers. Smējās un priecājās, bet līdz brīdim, kad sāk dziedāt. Jelgava arī tāda skaista pilsēta, bet tikai līdz otrajam pasaules karam. Tagad ik uz soļu skaties šo pilsētu un domā, cik žēl, ka bijis ir otrais pasaules karš. Taču no saulēnās puses skatoties, pilsēta sāk attiekties. Ir sevišķi centrā un no upes puses. Tagad turistam te jau ir ko darīt.